Re, viss ēters ir te! Pēdējās dienās uzbrukuma intensitāte Latvijas kibertelpai būtiski palielinājusies. Liekot uzdot jautājumu, kā ikvienam parūpēties un stiprināt digitālo drošību? Šo tēmātu šorīt mēs apspriedīsim ar CERTLV vadītāju Baibu Kaškinu. Labrīt! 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 Jāteica, ka dienā, kad sākās kara darbība Ukrainā, es pats saņēmu divus krāpnieciskus ēpastus, faktiski ar dažu stundu intervālu. Un tas jautājums šobrīd ir kiber uzbrukuma intensitāte. Ir lielākā pēdējo mēnešu, pēdējo gadu laikā novērojama? Nu, šī intensitāte noteikti ir palielinājusies kopš pagājušās nedēļas vidus būtiski, bet pēdējās dienās es teiktu, ka nav sevišķu izmaiņu kibertelpas situācijā. Tātad tā intensitāte joprojām ir augsta. Mēs redzam daudz piekļuves liegumu uzbrukumu, daudz krāpšanas kampaņu, kā jūs jau minējāt, gala lietotāji saņem dažādus piedāvājumus, gan saistītus ar Ukrainas tematiku, gan pavisam nesaistītus. Bet nu, pēdējās dienās tātad būtiski izmaiņu nav. Cik lielā mērā mēs Latvijā spējam kontrolēt un stāvēt pret šiem kiberuzbrukumiem? Un vai tie ir vairāk iedzīvotāji, kas ar dažādām krāpnieciskām schēmām tiek maldināti? Vai arī tie ir kiberuzbrukumi strateģiskas nozīmes objektu sistēmām, valsts pārvaldes sistēmām un tam līdzīgi? Nu, teiksim tā, tādā lielākā mērogā par šīm krāpšanas kampaņām mēs īpaši vispār neuztraucamies šobrīd. Nu, viņas ir un viņas būs. Tas, kas tiešām ir uztraucoši un būtiski, ir šie te nopietnie plānotie uzbrukumi Latvijas valsts iestādēm, kritiskai infrastruktūrai, pamatpakalpojumu sniedzējiem. Un šajā kontekstā uzbrukumi notiek, ir bijuši sekmīgi uzbrukumi, ir tātad uzbrukumi, kur mēs turpinām izmeklēšanu, lai saprastu, kā viņi tieši ir notikuši un kas ir skarts, bet nav bijuši uzbrukumi ar būtiskām sekām. Piekļuves liegumu uzbrukumi notiek ļoti regulāri, var teikt, visu laiku, un tie praktiski visi tiek sekmīgi atvairīti. Uzbrukumi kritiskai infrastruktūrai arī notiek regulāri, daudz, bet nav ziņa par sekmīgiem uzbrukumiem kritiskai infrastruktūrai. Vai varat atklāt, nu, kopumā es... Jā. Vai varat atklāt, kam no kritiskās infrastruktūras ir veikta uzbrukumi? Nu, principā, jebkam, visam. Tas ir gan mūsu elektroapgādes tīkls un tam līdzīgi arī? Nu, nav tā, ka ir tiek mērķēts tieši uz kaut kādām specifiskām elektrotīkla iekārtām, bet taustīšanās ievainojumība meklēšana notiek pa pilnīgi visu spektru. Mērķēt uzbrukumi šim sektoram tieši mums nav informācijas. Starp citu, valsts ieņēmuma dienesta elektroniskās deklarēšanās sistēma nestrādāja diezgan ilgu laiku. Tagad, kad cilvēki ir sākuši iesniegt deklarācijas un tā arī neizskanē informācija, vai tas tāpēc, ka sistēma pārslogota, vai varbūt tur arī ir mēģināts uzbrukt šai sistēmai? Nu, tātad mums ir bijusi saziņa ar valsts ieņēmumu dienestu un ir informācija, ka tas nav nekādā veidā saistīts ar ārēju ietekmi vai kiberuzbrukumu. Tas ir saistīts ar pārslodzi un tehniskām problēmām, kas ir izraisījušas kaut kādu iekārtu atteici. Šobrīd ar vēlmi palīdzēt un, piemēram, ziedot naudiņu Ukrainas atbalstam, var iebraukt arī otrā grāvī. Nu, pastāv iespēja, ka nauda aizies krāpniekiem. Kā jūs teiktu, kā vislabāk pārbaudīt, ka tie tiešām nav mēģinājumi ar vēlmi izkrāpt naudu no iedzīvotājiem? Nu, jāuzticās ir uzticamiem avotiem. Aizsardzības ministrijas mājaslapā ir atrodama informācija par to, kā var ziedot Ukrainas armijai, ziedot LV portāls. Ir tas, ko mēs aicinām izmantot, kas tomēr ir pārbaudīts, uzticams avots. Un, nu, mēs esam pārliecināti, ka šī nauda tiks izmantot plānotajiem mērķim. Jā, nu un jāteic, protams, visu šo starptautisko notikumu kontekstā arī kopš Krievija iebruka Ukrainā. Starptautiskais hakeru grupējums Anonymous paziņoja publiski, ka piesaka savu digitālo karu Krievijai, Krievijas infrastruktūrai, dažādiem resursiem. Un esam arī redzējuši, ka ir bloķēts, ilgstoši bloķēts gan Kremļa oficiālā mājaslapa, dažādu iestāžu mājaslapas un tam līdzīgi. Bija arī ziņa par to, ka esot uzlausta Krievijas aizsardzības ministrijas datu bāzi, tur izplatīta plaša informācija par karavīriem, Krievijas puses karavīriem, kas skaro Ukrainā. Bet, nu, tas, protams, arī atkal un atkal liek uzdot jautājumus par kiberdrošību.
Nu, neapšaubāmi, un, protams, ka mēs ļoti aktīvi sekojam līdz visām šīm ziņām, bet CERT.LV fokus primāri un galvenokārt ir Latvijas kibertelpas drošība. Tātad tas ir tas, ar ko mēs šodien strādājam, ar ko mēs 100% esam aizņemti un uz ko fokusējamies. Un, nu, es gribētu aicināt cilvēkus saprast, ka sekmīgi kiber uzbrukumi visticamāk būs, un ar to mums ir jārēķinās, bet nu, svarīgi ir viņus ātri pamanīt un adekvāti reaģēt, pie kā arī gan mēs, gan visi tie cilvēki, kas ir atbildīgi par savas infrastruktūras kiberdrošību, ļoti intensīvi strādājam, lai tas tā notiktu. Bet tajā pašā laikā es aicinu cilvēks būt saprotošs, ja kāda mājaslapa kādu brīdi nav nepieejama, vai, piemēram, autentifikācijas sistēmas nestrādā kādu brīdi. Tas, diemžēl, ir iespējams šajā situācijā, bet ir jābūt saprotošiem un nevajag celt paniku, nevajag domāt, ka jūsu nauda jau ir briesmās vai kaut kas tāds ir noticis. Nu, tātad visticamāk tie ir īslaicīgi traucējumi, piekļuvas liegums. Tā kā nu, būsim saprotoši, skatamies līdz oficiālajiem ziņu avotiem. Ja būs kādi būtiski notikumi kibertelpā, tad mēs noteikti CERT.LV sociālajos tīklos par to informēsim. Tā kā apskatāties, ja ir ziņa, ka ir kaut kāds uzbrukums, nu tad ticiet, mēs strādājam, lai viņš pēc iespējas ātrāk tiktu novērsts. Nu, tāda šobrīd situācija, jā, kādā dzīvojam. Nevērt vaļā aizdomīgus linkus, internet saites un, protams, neatklāt arī savus internetbanku paroles nevienam citai personai. Paldies! Paldies šorīt par situācijas skaidrojumu. Paldies! Paldies! Paldies. CERT.LV vadītāja Baiba Kaškina šorīt. Cerams, ka tādas karstās ziņas no CERT.LV neredzēsim, vai ne?